Šis ir kārtējais cēliens vairāku desmitgažu ilgajos centienos atšķirtināt īpašnieku attiecību kamolu starp LMT un TET, ko agrāk pazinām kā Lattelekom. Abi tieši vai pastarpināti pieder diviem īpašniekiem – Latvijas valstī un skandināvu uzņēmumu Telia Company. TET gadījumā vairākums ir valstī, savukārt TET koncernam pieder daļas no LMT, kas būtiski maina īpašnieku spēku samēru. Telia spēja izšķirt, kādos projektos LMT drīkst iesaistīties un kādos nē, un atsaka tieši aizsardzības industrijas projektiem. Lai kādas investīcijas ir gal galā padome, kurā 4 ir Zviedrijas pārstāvi, 3 ir Latvijas pārstāvi, lai kaut ko attīstītu, ir nepieciešams saņemt šo atbalstu. Un šī atbalsta atsevišķos gadījumos nav bijis. Te gan tas, kas nesen parādījās pretgaisa aizsardzība, mums būtu iespēja vienā projektā, piemēram, daļu komplektēšanas, remontu, pretgaisa aizsardzības iekārtām veikt šeit Latvijā, kas netika atbalstīts. Zviedru akcionāri ir nobloķējuši vairākus LMT aizsardzības projektus dažu desmitu miljonu apmērā. Skandināvu piesardzība ir skaidrojama ar nevēlēšanos uzņemties papildu riskus un vēlmi strādāt ierastajā komunikāciju lauciņā. Te ir acīm redzams konceptuāls stratēģisks atšķirības Telijas kompanija un Latvijas īpašnieku starpā, jo Latvijas puse uzskata, ka LMT ir jākalpo kā tādam gravitācijas centram dažādām inovācijām gan militārajā jomā, gan arī civilajā jomā, tai skaitā. Uzņēmums Telia pārmetumus pēc būtības nekomentē un tās pārstāvja LMT padomē ar de facto nerunā. Tā vietā ir atsūtīts vispārīgs paziņojums. Telia kā TET un LMT uzņēmuma līdzīpašnieks Latvijā ir pilnībā apņēmies nodrošināt gan privātajiem, gan valsts klientiem, tostarp aizsardzības sektoram un tā aģentūrām, piekļuvi stabilākiem, drošākiem un modernākiem sakaru tīkliem un pakalpojumiem. Patiesi mēs kā TET un LMT līdzīpašnieki piedalāmies pārnās ar Latvijas valdības pārstāvjiem par to, kā mūsuprāt šīs darbības varētu attīstīt un stiprināt. Taču tās ir diskusijas par īpašumtiesībām, kuras mēs publiski nekomentēsim. Arī Zviedrijas valdības pārstāvi, kas uz de facto nosūtītajiem jautājumiem neatbildēja, situāciju nav spējuši vai vēlējušies ietekmēt. Kaut arī Latvijas amatpersonas daudz kārt ir vērsuši uz to uzmanību. Tostarp aizsardzības ministrs vizītēja Zviedrijā oktobra sākumā. Zviedrijā esat bijis un runājis tieši par šo jautājumu? Teikšu tā, Zviedrijā esmu bijis vairāk kārtīgi un tieši tā par šo jautājumu arī runāju. Un kopumā, protams, ka Zviedrija ir ieinteresēta savstarpējā sadarbībā. Jāatcerās ir tās, ka šeit ir brauc Zviedrijas karavīri tūlīt pat no gada sākuma. Tā kā es domāju, ka tā ir papildus laba bāze, lai mēs ne tikai runātu par militāro sadarbību, ekonomisko sadarbību, bet aizskaitā ar militārās industrijas sadarbību. Pašu mājās uzņēmumam Telia neiet vis tik spoži. Tam jau vairākus gadus ir taupīšanas režīms. Šī gada plāns atlaist 3000 darbinieku un samazināt izdevumus par vairāk nekā 200 miljoniem eiro. Turpretim Latvijas tirgus nes Zviedrijam stabilu peļņu. Līdzinējās sarunās ar Latvijas valdību Telia ir vēlējusies iegūt lielāku ietekmi LMT, nevis to vājināt. 2007. Gadā Latvija bija tuvu tam, lai pārdotu TET priekšsacas Lattelekom akcijas paša uzņēmuma darbiniekiem, bet LMT pārdotu Skandināviem. Šī darījuma realizācija ir palikusi kā tāda formalitāte. Par cenu mēs vienosimies nākamās nedēļas sākumā, parakstot sadarbības memorandu, bet mēs piekrītam darījuma principiem. Desmit gadus vēlāk reāls šķita plāns apvienot LMT un TET, ko ieteica piesaistītie konsultanti. Toreiz valdība izlēma politiski atstāt atsevišķus uzņēmumus. Valdība uzskata, ka ir nepieciešama papildus ekspertu kompetence, lai novērtētu katrā ziņā nākotnes rīcības scenārijus. Tagad apvienošanās ideja atkal ir dzīva. Man šķiet, ka svarīgi ir nevilkt garumā. Mēs te, nu, tā kā lauko saka, tā kā vistas perēšana taisamies. Ilgus gadus spriežam tā vai šitā. Mēs kavējam laiku un acīm redzām, var redzēt no tās iepriekšējās sāgas, viens no uzņēmumiem ir zaudējis arī vērtību, un tā nav 1 vai 2 miljoni, tas ir 10 miljoni mērām jautājumi. Acīm redzām, ja tirgu ir izveidojusi situācija, kā uzņēmumi ir apvienojami, nešaubīgi, bet to nav šaubu. Svarīgi būtu šo jaunizveidoto uzņēmumu laist biržā, min Ašerādens, taču uz jautājumu, kā šos valsts līdzīpašumā esošos milžus apvienot, skaidras atbildes nav. Kā versija izskan iespēja vienam uzņēmumam nopirkt otru. Cena par katru varētu būt ap 500 miljoniem eiro. Mūsu redzējums labākajai apvienošanai ir, kad TET nopērk LMT
Un tālāk jau, protams, ir ļoti rūpīgi un pārdomāt jāstrādā tieši pie šīs uzņēmuma apvienošanas, jo abu uzņēmumu vērtīgākais resurss nenoliedzami ir darbinieki, tie ir šie inženieri. Tur ir iespējams dažādi scenāriji, bet tai skaitā arī šāds, kā LMT var nopirkt TETU un jaņem vērā jau, ka ir vēl viens Latvijas puses īpašnieks, un tas ir jau pieminētais Latvijas valsts radio un televīzijas centrs. Kurš arī ir spējīgs izpirkt kaut kādas daļas. Teorētiski arī tad LMT varētu nopirkt, jā, teikt. Jā, protams. Būtu tā nauda. Jā, protams. Abi uzņēmumi pauž interesi par apvienošanos tieši telekomunikāciju atzarā, ne citos biznesa veidos. Piemēram, TET varētu atsevišķi pārdot tam piedarošo būvniecības uzņēmumu Citrus Solution. Ja stāsts būtu par apvienošanu, tad konkurences padomē būtu tas jāvērtē, jo riskus jau redz. Ir pietiekami plašs pakalpojumu klāsts, ko var piedāvāt klientiem, atšķirībā no citiem konkurentiem. Līdz ar to varētu būt arī apdraudēts patērētājs galā ar paaugstinātām cenām. Par bīstamu tādu LMT un TET apvienošanās plānu, kas novestu pie vienādām valsts un Telia īpašuma daļām Latvijas mobilajā telefonā, DV ekspremjers Māris Kučinskis. Šajā scenārijā uzņēmumos var iestāties 2-3 gadu stagnācija, bet skandināvi turpinātu uzlikt veto LMT militārajiem projektiem. Mani vislielākā pārliecība ir, ka mums Latvijas valstī ir jāizpērk no Telijas uzņēmumu MIHPAT. Pie tam ar vienu piebildi, ka tas neprasa arī budžeta līdzekus. Tā ir aizņemšanās, kas atpelnās. Un ja paskatāmies arī, kādi ir atdevu finanši, tad visu laiku tas ir ar pietiekoši lielu peļņu. Taču pagaidām jebkurš no potenciāliem variantiem ir aizslepenības plīvura. Es ceru, ka atbildīgie ministri un valdības saprot, ko viņi darīja, jo kaut kādas straujas kustības, neizplānotas kustības var novest arī pie tā, ka mēs varam zaudēt kontroli kā valsts šajos uzņēmumos. Pārunas ar skandināvu akcionāriem šobrīd vēl turpinās. Lielākoties varianti, ko likt uz papīra, ir skaidri. Apvienošanās scenārijs nav izslēgts, taču tas neesot arī prioritārs. Protams, tas ir mūsu strateģiskais mērķis. Mēs gribam, lai valstī būtu vairākums šajos uzņēmumos. Abos. Protams. Nu, tas ir valdības mandāts, ko mēs jau esam arī teikuši, to, ka mēs gribam stiprināt savu lomu šajos uzņēmumos, un mēs no tā nevienā brīdī neatkāpjamies arī šajās sarunās. Nedzilēm tēnēc TET viedokli šajā procesā nav vaicāts. Tā vietā padomu sniedz Ernst & Young un arī Oaklin Consulting. Cik maksāt šiem uzņēmumiem, ministrs neatklāja.